Re, viss ēters ir te! Bet Talsu novads cīņā ar kailgliemežiem iesaistās aktīvāk. Pirmo reizi 5 publiskās teritorijās Talsos izmantot arī ķīmiskie līdzekļi. Rezultāti esot acīm redzami, taču ar to vien nepietiekot. Tāpēc vakar iestājoties tumsai, kad kailgliemeži ir visaktīvākie, talsinieki devās pirmajā publiskajā kailgliemežu lasīšanas talkā. Spānijas kailgliemežiem nepatīk karstums, tāpēc naktīs, kad parādās mitrums un rasa, viņi lien ārā no savām slēptuvēm. Turklāt pētnieks Artūrs Stalašs novērojas, ka tos gliemežus, kurus satiec 8:00 vakarā, pēc 2 stundām tajā pašā vietā vairs neatradīsi. Viņi mērķtiecīgi dodas prom no tās teritorijas un 9:00 un 10:00 piemēram nāk klāt ar jauni gliemeži. Tas nozīmē, ka tie iepriekšēji pietiekami paēduši, īpaši, ja tur ir kaut kāds krituši ābols vai kas, kur ļoti daudz uzreiz barības vielu. Normāli. Mēs ejam uz vēdnīcu, mēs jau nesēžam stundām ilgi. Vilkmuižas ezera apkārtnē ir Spānijas kailgliemežu iecienīta vieta – mitra un ēnaina. Šī ir viena no 5 teritorijām, kas šovasar apstrādāta ar limacīdiem. Pašvaldība secinājusi, ka metode ir resursietilpīga un daļēji efektīva, tāpēc jākombinē ar citām metodēm. Vienreiz braucām ar velosipēdiem, konstatējām, ka gatacīņā praktiski nav gliemeži, ja, bet redziet, šeit viņi izrādās, viss ir. Tāpat viņi tajā zālē noslēpušies ir. Principā, ja šo zāli kaut vai nopjautu, viņš šeit negribētu dzīvot. Esam šitā koka paskaties uzmanīgi. Drosmīgākie lasa ar rokām, bet pārējie apbruņojušies ar dažādiem instrumentiem. Lielāk un mazāk izmēra pincetēm, bērnu rotaļu lāpstiņām, koka iesmiņiem un pat spageti gatavošanas piedarumiem. Pieredze rāda, salasot 30 litrus ar iesmiņu, ja jau sen būtu apnicis jau. Nu, mēs aizgājām virtuves nodaļā, paskatījāmies visādi šādas te, kas ir ērti, lai var gliemezes atķerti, tīpaši tādu lielo, viņu ir ērti noķert. Pirmajai jaunajai iniciatīvai Talsos pagaidām nebija daudz dalībnieku, taču aktīvisti cer, ka ar laiku viņiem pievienosies draugi un citi talsinieki. Šoreiz atnākuši tie, kuri paši jau mājās cīnās ar invazīvo sugu. Man nav tā, ka es cīnos tikai ar vecākiem savās mājās ar tiem gliemežiem, bet, nu, sāksim šeit, turpināsim citā vietā, varbūt arī nonāksim līdz tai vietai, kur es dzīvoju. Tad palīgā nāks viss Talss un tad jau kopā tiksim galā. Mēs dzirdam, ka cilvēki iesaucās, o, man ir pirmais gliemezis, un tā, ka var just to azartu, vēlmi piedalīties un izdarīt labu darbu kopā. Tropiskās nakts dēļ gliemeži nebija ļoti aktīvi, bet 2 stundu laikā salasīti un vēlāk utilizēti vairāk nekā 20 litri. Tā, tas ir izdzīvošanas instinkts, vai ne? No tā vāka tu krīt lejā. Iespējams, šovasar varētu notikt vēl viena talka, taču pirmās aktivitātes dalībnieki jau prātoja, vai paši šo nevar veidot kā iknedēļas gliemežu lasīšanas klubiņu savai pilsētai. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.